Dodamies brokastīs, un tad dodamies uz Maķedonijas izlases treniņu un preses konferenci. Aiziet, šādi izstās Skopje un skats no mūsu apartamentiem. Taksīšu centrs un tuļiem pavisam centrs. Sveiciens visiem Latvijā no Maķedonijas Skopje. Kā šis stadions saucās atkal aizmirs? Filip 2 Arena. Filipa Filipa, otrā stadions, kur spēlē Maķedonijas Nacionālā valstsvienība. Stadions atgādina tādus padomu laiks, Dienvidslāvijas laiks. Neesmu izbaudījis nevienu ne otru, bet te var jūs to gaisotni. Esam dabūjuši akreditācijas, kur arī aiz mums ir stadions. Nākam ārā, stadions liels. Jurijs gan izaizbišas ar somu, ar naudu, ar kameru šo te. Press conference žēlere, kur redzam arī šo te stadionu. Pirmkārt secinām to, ka varētu nebūt daudz fani. Nu, daudz tādā ziņā, ka 10 000 varētu būt. Tā vismaz viņi paši uzskata, jo saka, ka šobrīd Maķedonijas fani nav pārāk aktīvi uz Nacionālo valstsvienību. Viņiem mūsu problēmas, ja? Viņiem mūsu problēmas tieši tā. Jurki, kāds atmins no stadiona šī? Divi zaudējumi, diemžēl. Trīs lietas labas lietas, trešajā būs jāuzvar. Just one question. What's the score? 2-0 from Macedonia. Okay. Voilà. Thank voilà. You. Football here is number one sport? I think handball is number one sport. Handball? Yeah, because we won a championship in handball, Vardar. Jurijam Žigajevam ir jautājums, kas Maķedonijā ir vairāk? Pieminekļi vai albāņi, kas pārdod brilles? Tas ir jautājums. Tā kā ir palicis vēsāks uz vakaru, paliek vēsts, ja pa dienu ir 18-19 grādi. Var šauto staigāt, cilvēki skatās mums. Tad esam atnākuši līdz stadionam, tojās preses konference Latvijas izlases galvenajam treneriem Slavišam Stojanovičam. Tad esam nonākuši pie Varda, Maķedonijas augstākās līgas komandas treniņa laukuma. Ļoti skaisti viss izstāsts šeit arī bērni. Šobrīd iet treniņš, varam paskatīties. Redzam futboļiskā akadēmija Vardar. Ļoti skaista klubu māja, redzam tur tālumā šī te bērnu treniņš. Varam uzskatīt, ka šis ir centrs. Blakām Nacionālās izlases arī stadions. Tur tālumā varam arī viņu redzēt. Es un Žigājevs ir iekšā. Mēs esam ienākuši. Šeit rītdien būs spēle. Kas par stadionu, kas par emocijām. Kad Ventspils spēlē, šitā tikai tribīna bija to, tā nebija uzcelta. Šāds mums ir stadioniņš. Lieliska atmosfēra. Latvijas Vils rītdien pret Ziemeļu Maķedoniju šeit, šajā lieliskajā stadionā, aizdīs savu pirmo kvalifikācijas maču. Šeit spēlētais sēdēs. Cerēsim mums tikai uz to labāko. Skaisti. Stadiona zālīte nemazām nav nekāda labāka. Jāpiekrīt Jurijam, vakardienas treniņas stadionā bija labāka zālīte. Zāles ir redzēts arī labāks. Laurīs, kur mēs dodamies? Maķedonijas saturies. Latvijas spēcīgākie vlogeri ir ieradušies. Jūtos kā vandālis. Vandālis. Skats ir, es teikšu, kā sarunvalodā, nirjaļnais. Vot šī vieta. Ei, tu nost. Kas par emocijām šeit būs? Cilvēks, kas dabūs vietu 29. kā sektorā 44. rindā būs super priecīgs. Iespējams laimīgākais cilvēks pasaulē. Aiziet. Atceramies, ka šajā stadionā spēlē arī UEFA Superkausa Real Madrid. Manchester United ir spēlējis šeit. Titulētākais Eiropas klubs Real Madrid ir spēlējis arī šajā stadionā. Bet stadions liels, diezgan vesmodīgs, bet liels. Together with us today we have Latvian national football team new head coach Mr. Slavišas Stojanović. Say hello. Hello to everybody, the rest of the world. Paski čau, tas ir blogs Jankas. Latvijas pirmais treniņš pirms spēles. Ja precīzāk pēdējais treniņš pirms spēles. Jau šeit, spēles stadionā.